Kas tas mirt per surmstromnik? Miesku zuā, bratello. Bratčiņ, šito zem pliku dīram, tad nekā dīvai nebūs, brat. Pīst dirsnā. Pīderās. Ja tu nedzirdēji, brat, pīstu. Vau, šitas ir tev mācēlēm augstāt! Jau tu, bļa, es tas pats mana teipa siera, bļa. Uztais helikopterī. Sveiki, dāp! Tagad vispavā, kur tu teci gailīti mans? Tams ar mani pavā? Kur tu teci gailīti mans? Es visu švīgu. Iedot hīt. Saņiem pliķi, mara. Iecin man padupsiņa. Tagad tev nav kārta! Tagad ir mans laiks spīdēt! Dirsā tevi! Iepūt manā stabulē, kuts! Ai! Vībera tev rostītājs! Kokvisveres! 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 Nahuj tu, snickeri stumdītājs.